Re, viss ēters ir te! Bet uzņēmums Skrīveru saldumi izlēmis teikt savu paldies Rīgas Austrumu slimnīcas Paulus Radiņa slimnīcas un neatliekamās medicīniskās palīdzības dienesta mediķu kolektīvam. Un to nolēms darīt pēc mediķiem veidotās ziedu sirds pie Paulus Radiņa slimnīcas A korpusa. Paula Stradiņa slimnīcā gardo dāvanu saņēma medmāsu un ārsta rezidenta vienā no Covid nodaļām un stāsta Vita Anstrate. Tāds salds sveiciens un tikko tītas kontaktītas, es ceru, ka jums ļoti miesti kapšos. Paldies! Mūs enerģijas dēva šajā trakajā ikdienā. Trīs kastes smaržīgu un garšīgu konfekšu Skrīveru pārtikas kombinātas saimnieki šodien piegādāja arī Paula Stradiņa slimnīcā. To, ko mēs varam darīt, ir tas, ka mūsu kolektīvs ir 100% vakcinēts. Un tas ir tas, ko mēs varam darīt, lai atvieglotu šo te ikdienu jums visiem. Pirmās gotiņas ar uzrakstu turās saimnieki aiznesuši savai ģimenes ārstei. Tad izlēmuši vairākas kastes atvest arī uz Rīgu. Mēs vienkārši vēlējāmies iepriecināt un uzmundrināt mūsu mediķus ar ziedu sirsniņu. Mēs viņu izveidojām iedvesmojoties no depo šī te žesta un šī te sveiciena. Un tas ir tāds labs veids, kā pateikt paldies mediķiem. Ceturtās Covid nodaļas rezidente un medicīnas māsa konfektes nesīs visiem darbiniekiem, kas ikdienā ārstē koronavīrusa pacientus. Ikdiena ir darbīga, darba ir daudz. Čakli strādājam, prieks par lielisku komandu un prieks par sabiedrības līdzatbildību un arī atbalstu mediķiem. Katrs labs vārds ir zelta vērts. Paldies visiem, kas ievēro ierobežojumus, kas situāciju tver nopietni. Darbs ir grūts, bet cenšamies darīt ar prieku, lai arī slimniekiem radītu labsajūtu mājās un viss būtu, kā būtu viss labi. Nodaļa piepildīta pilna un kolektīvs ir ļoti liels. Kā visiem pietiks. Vēl šādas konfektes ar aicinājumu izturēt grūto laiku nonākušas arī pie neatliekamās medicīniskās palīdzības dienesta darbiniekiem un Rīgas Austrumu slimnīcā. Vita Anstrate, Olafs Perševits, Latvijas televīzija.